Skolēni no Kalētu pamatskolas atzīst, ka šoruden uz priedienu parku nākot vajag dienu, gan kopā ar draugiem, gan vecākiem. Vieniem patīkot lielās šūpoles un šķēršļu joslu, citiem izstaigāt dabas takas. Pastaigājos, tad šeit tur šūpojos, un viss kaut ko. Tur draugi nāk, tāpat atpūšos. Labāk jau tās dabas takas man patīk. Un kura tev patīk? Man dzīvnieku taka. Un kurš dzīvniecīši? Lūsis. Dzīvnieku takā man ļoti patīk ģirzaka. Nu, izdomā tādu. Nu, tad interesanti. Un arī tagad ir jauns ties mežcūks, es nemaz nezināju, ka viņas tāds būs. Jā, interesanti paliek. Arvien, kā katru reizi atnāk, tā uzreiz ir kaut kas jauns. Nu, kas būs nākamā? Priedienā izveidotas trīs dabas takas – augu, sēņu un dzīvnieku. Tāpēc jāraugās vērīgi, lai neuzskrietu virsū milzīgajai baravikai vai nenobītos no lūša vai meža cūkas, kam piepulcējušies divi mazi rūksīši. Spalva, jā, pie trīsai cūciņai lielai, jau arī iesauku viņai Ferdinands, tas laikam populārākais vārds meža cūkām Latvijā. Nu, mēģinām papildināt kompozīciju. Šodien ir atvesti cūciņai vēl divi sivēni. Meža takās izvietotas 20 koka skulptūras. Katra no tām tiek pamatīgi nostiprināta, lai vēl ilgi pārsteigtu dabas draugus. Mūsu doma ir tāda izveidot šo parku, kas būtu kurzemniekiem pieejams un ļoti labs, teiksim, vidas izglītības un atpūtas objekts. Priedienas ieņem jaunu elpu. Atzimst un sasaucās ar seno priežu priedienu. Meža parks priediens izveidots jau 17. Gadsimtā, kur savulaik atradies arī barona Briežu dārs. Sāk Dremne, Edvins Svēls, Aizputs televīzija.